lesti, kas on vabasta. No miks ni raske on sydamel siis? Ja viena spētu parādīt, kā ir. Varāds izbēgt no maliem aizbēgt, vai tas mainīs kādam domas? Pat kai kalbū man liepes sestas. Kuid maisās est jūbā jostās ait mūjālāt. Ak tā šeit pieņemt sen, bet ir laiks to atmest jau, kaut es esmu jauna, zinu kļūdas nav. Ir kura keļu no kreips ir žvaigždes, nebijau tu izpēču ženklu. Sēdi atminēmi sola vīgs min jūjīb, lasi zīmēne reāls izolāmā. Tad es ievēlos, sasniegt vairāk vēl par to, kas ir. Štai toks manu noras, daug daugiau galēt nešties. Galiu! Kada man sāke nē, lice pavādos muhinges bulbice, kuj celēl hojā kādma vēl, et pūrē taigēks. Man ir sava šaubas, kas jāpārbauda, jautājums vai vispār vērts. Iešprīties pasimokjus, man taip nesinori vēl sugrīžtījā. Kuj kīgi mulē juha, taks ir skrīpis pūlē kattedē, kuj anūce ūjies sūt. Man kājas jūgas, tu ties drosvē kārtākā, vienmēr, vienmēr. Ir kuru keļu no kreips ir žvaigždes, nebijau tu izpenšu ženklu. Hei, zātus mulē viski, kad te mengi, kad aigas jaunu salma sētā dēā. Tad es ievēlos, sasniegt varat vēl par to, kas ir. Štai toks mano noras, Kirkumaks kaip sav, es hoj.